Ideja, ka, piemēram, pļautas zāles smaržu varētu saglabāt gluži kā fotogrāfiju, uzņēmējam Sandrim Mūriņam radusies jau pirms 10 gadiem. Sākumā šķitis, ka to realizēt nav iespējams. 19. Gada sākumā es sadušojos, uzrakstīju 100 dažādiem ķīmiķiem, pasaulē es atradu LinkedIn, kuriem ir PhD grāzi, un uzsprasīju, vai tas ir iespējams. Viena trešdaļa teica, ka tas ir iespējams. Tad iepriekšējā etapā mēs izstrādājām proof of technologies konceptu, kur mēs pārbaudījām ar divām universitātēm. Tagad projekta komanda spērusi soli uz priekšu, izstrādājot smaržu savākšanas ierīces dizainu. Šis jau izskatās tuvāk tam, kā izskatās pēdējā versija, izmēra ziņā. Ir kartridži jeb kapsula, kur ievieto šeit un vienkārši iesūknē smaržu. Tik vienkārši. Ja vēlies aromātu izmantot, ir vēl viena poga, ar kuras palīdzību izlaist smaržu un to baudīt. Kopā tapušas 70 koncepcijas šādiem prototipiem. Now we're still at an early stage of the project. Joprojām esam agrīnā projekta stadijā. Ja skatāmies uz vienu no pirmajiem prototipiem, mēs baigi neuztraucāmies par to, kā tas izskatās. Aprēķināts, ka šī pēdējā versija iekapsulētās smaržas saglabās aptveni 3 mēnešus un būs izsmidzināma aptveni 12 reizes. Mēs esam dabūjuši, teiksim, finansējumu, lai šo dizaina konceptu piepildītu ar tehnoloģiju. Un šī ierīce, līdz ražošanas prototipam. Tas, ko tas nozīmē līdz ražošanas prototipam, tas nozīmē to, ka šo ierīci varētu saražot jau rūpnīcas apstākļos. Šis produkts tirgu varētu būt pieejams 2024. Gadā. Līdz tam vēl darbs kopā ar inženieriem, tehniķiem un citiem speciālistiem, gan no Latvijas, gan ārzemēm, Portugāles un Vācijas. Mums nevajag tos aizbraukt uz Amazon, lai uzdāt skaņu. Mēs vienkārši varam aiziet un internetā lejupārēt files un to uzzināt vai nostīties National Geographic dokumentālās filmas. Bet tādā pašā veidā, protams, mēs varam iepazīt arī pasauli caur smažām. Veiktajās aptaujās ar potenciālajiem lietotājiem gan ASV, gan Eiropā cilvēki norādījuši, ka vislabprātāk ierakstītu dabas, ziedu, okeāna aromātu, kā arī restorāna ēdienu un vecmāmiņas mājas smaržu. Santa Adamsona, Reinis Žagariņš, RTV. Bibliotēkas nav tikai grāmatu apmaiņas punkts. Pēdējā laikā arvien biežāk tiek uzsvērta to lielā loma vietējo kopienu dzīvē. Tāpēc vairākās pašvaldībās RTV ziņu dienestam saka, ka cenšoties saglabāt pilnīgi visas bibliotēkas. Arī Valmieras novadā, kur to kopumā ir 34. Katrā ziņā Valmieras novada pašvaldība var teikt stipni bibliotēku tīklu, jo tiek papildus šajā brīdī pēc reformas bibliotēkas pilda arī klienta apkalpošanas punkta darbu. Ko tas nozīmē? To, ka iedzīvotāji var doties uz bibliotēkām un saņemt informāciju par pašvaldības pakalpojumiem, iesniegt iesniegumus. Tāpat tām bibliotēkas arī pieņem maksas pakalpojumus par Valmieras novada pašvaldības maksājumiem. Tie ir nodokļi, nodevas. Ne tikai Valmieras novadā, bet arī citur, kur nav saglabātas pagastu pārvaldes, bibliotēkas kļuvušas par iedzīvotājiem tuvāko vietveres vēstniecību. Par papildus pienākumiem bibliotekāriem arī nedaudz palielināts atalgojums. Kuldīgas novadā, kurā ir 25 bibliotēkas, domā par līdzekļu taupīšanu, bet ne par grāmatu krātuvi slēgšanu. Es domāju, ka ir ļoti jāvērtē, kāda ir apmeklējumu plūsma, ja, cik daudz ir lietotāji katrā konkrētajā vietā. Es pieļauju, ka droši vien situācijā, ja kādā ciemā samazinās iedzīvotāju skaits vai arī viņiem ir iespēja apmeklēt kādu citu bibliotēku, tad varbūt arī situācija, kur šiem cilvēkiem vajag piegādāt varbūt arī uz attālākām vietām grāmatas mājās un arī to mēs darām. Ņemot vērā to, ka mums ir diezgan tāda plaša teritorija, mēs esam saglabājuši nu, visas bibliotēkas, kuras bija iepriekš. Bibliotēka ļoti bieži ir tā vieta, kurā cilvēki nāk ne tikai iegūt kādu informāciju vai paņemt kādu grāmatu vai izlasīt kaut ko no periodikas, bet arī vieta, kur viņi saņem
informāciju par pašvaldības pakalpojumiem, jo mums lielai daļai biblioteku ir šis vienotais klientu apkalpošanas centru funkcijas pievienots, un mēs arī apvienojoties vairākiem novadiem, mēs esam vēl papildinājuši arī šos atbalsta punktus. Noteikumos paredzēts, ka mazākajās administratīvajās vienībās pagastos pa bibliotēkai jābūt uz katriem 2000 iedzīvotājiem, bet pilsētās pa vienai uz katriem 12 000. Jūrmalas pašvaldībā RTV ziņām saka, pēc plānotās bibliotēkas slēgšanas Asaros un Bulduros šī norma tikšot ievērota līdz ar nagiem. Bulduru iedzīvotāji ir cēluši skaļus protestus pret šiem plāniem. Kā RTV norādīja aktīvo jūrmalnieku pārstāvi rakstniece Jana Veinberga, iedzīvotāji gatavojas rakstīt vēstuli kultūras ministrijai. Proti saskaņā ar likumu par bibliotēku likvidāciju varot lemt vienīgi tad, ja bijis attiecīgs bibliotēku padomes atzinums, bet šajā gadījumā padome par Jūrmalas bibliotēkām neesot lēmusi. Zane Eniņa, RTV. Kārļaskalbas saulrieti, klusums, miers un pasakas, kurās šoreiz ieklausīties aicināti tikai pieaugušie. Viņš satika meiteni ar krūzi rokā, akā viņam šadam tad pietrūk ūdens un tā nesa ūdeni no avota, un puisis kā redzis cieši un nekaunīgi paskatījās meitenē sejā. Viņa pieplaka pie sētas un krūzi viņa izkrīt no rokā. Ar skalbu ir sarežģītāk, jo jau viņš pats ir sacījis sen atpakaļ, ka neprātīgi. Ir tie vecāki, kas lasa pirms miedziņa viņa pasakas bērniem. Var jau būt, ka tas bērns aizmigs, bet nevajag arī nenovērtēt bērnus, jo viņi ieklausās, viņi dzird, bet varbūt viņi neuztver to, ko Kārlis Skalbe ir gribējis pateikt. Šis bija ļoti īpašs vakars. Pasakas, protams, es jaunībā es tiku viņas lasījusi, bet viņas man neuzrunāju acīm redzot tiešām, ka ir jādomā līdzi un jāanalizē, kas tas simbols, tur, par ko viņš runā. Tur katrs vārds ir pārdomāts un sevišķi un vēl tā bagātā valoda, kas ir īstenībā mums daudziem visiem jāmācās. Es biju sagatavojis, man likās, ka būs jālas 3, bet beigās nolasījām 4. Kaut kas ir tik labs tajā klusumā. Un tā, ka ir retas tās vietas, kur cilvēki, tiešām teātris un šī tā, no, tādas intīmas tādas vietas, kur cilvēki vienkārši kopā klusē. Tie ir tādi teksti, kas tevī modina tādu sapņainumu un neizskaidrojamo. Nu, kaut kas ļoti jauks ir tajā tekstā. Un šoreiz tiešām pasakas rosināja domāt, nevis iemikt. Mēs mākam arī ļoti domāt līdzi tam. Un varbūt dažreiz tas ir vieglāk, ja kāds mūs to uzvedina, kā šī gadījuma aktieris ar kādām intonācijām. Jo dažreiz mēs tās pasakas izlasam, Skalbe raksta ļoti poētiski, tas ir ļoti skaisti, un tā doma varbūt kaut kur paliek. Tad man šķiet šovakar tā doma bija noķerama šeit. Man vispār nepatīk tas, ka mūsu laiks ir tik daudz atdots bērniem, mūsu kultūra telpa ir tik daudz bērniem atdots, bet pasakas nebija bērniem. Man augstskolā mācīja, ka kurš gulēja manā gultiņā, ir jāsaprot nedaudz citādāk, nevis ka princesīte ir savandījusi paladziņu. Nu, tas čaļi stāstīja meitenēm visus tos piedauzīgos vai arī baismos stāstus. Un kaut kā ar laiku tā ir pienācis, ka lai mazos mūģus iedabūt gulēt, tad sāk viņiem to stāstīt. Ar pārliecību, ka pasakas to starp Skalbes tiešām domāts pieaugušajiem, uzrunāti atzīst, ka radusies vēlme šādus vakarus turpināt, taču kādā veidolā to rādīšot laiks. Ramon Zariņēlis Cāzars, RTV. Līksmosim Limbažu pilsētas svētkos no 5. līdz 6. augustam. Svētkus ieskanināsim ar koncertiem Svētā Jāņa Luterāņa baznīcā un 4. augustā ar Sonors Vaicas koncertu Burtnieku kvartālā. 5. augustā Krāšņas svētku gājiens un grupas Da Gamba koncerts. Savukārt 6. augustā svinam svētkus ar vēriem un dažādām atrakcijām visas dienas garumā. Koncerti? Jā, arī koncertu programma būs plaša.
gan Burtnieku kvartālā, gan dažādu stilu mūzika un balva estrādē. Atliek vien doties un izbaudīt. Gaidām ciemos ikvienu un līksmosim limbažos kopā.